jūties? Labi. Kā vispār tie kontrasti pārveido tā jaunā? Nu, patika. Bija tāda cietāka šovien, nu? Normāli. Labāk nekā vecā? Man patika, jā, kaut kāds jaunas vēstas. Starts varbūt bija bišķi grūtāks, bet, nu, mums senāks starts arī, nu, tāpēc ir tāda laika. Kā vērtēši tas procienas? Labi, es pie sevīm tā pirms bankas domāju, nu, iepēc tam visām, tas, kas iedzīvots, ja būsim kaut kādā setītniekā nospēc, būs labi, ko vērtē man. Nu, normāli, 1%, 6, 2, 8, nu, kopā 6, nu, kādu vairu, tā ir uz Krieviju. Jā, kā tur tas ir bijis? Nē, esmu bijis, tur Penzā, nu, tur viņiem ietējies, ir kaut kādas zonas bijušas, bet mēs neesam braukuši. Skaidrs, un bet tam Igaunija, kā tur? Tur ir forši. Nu, laiks arī. Jā, pagārši, ka viņš tur trešais nobrauc. Mēs gan rīt vinējām, bet mums tur diskolstēja. Nu, tā kā abiem diviem tā trasa patīk. Kā jauno braucēju? Labi sabraucēju, normāli? Nu, tā jau saustarpē, jā, bet, nu, smags tas gads, jā. Nākošiem jābūt labākam. Es arī, jā. Paldies. Davai.